Un tā mēs šodien apstāsimies pie nu jau ceturtās zīmes Jāņa evaņģēlijā, ceturtās mīklas vai ceturtā izaicinājuma, kā mēs šajos meditācijas vakaros uz to skatāmies. Un es ceru atkal, ka jums ir bijusi mazlietiņa iespēja arī pašiem ar šo tekstu tomēr iepazīties un pastrādāt, ja tā drīkst teikt. Un proti šī ceturtā zīme Jāņa evaņģēlijā tiek dažādos avotos dažādi apzīmēta, bet stāsts ir par lielo paēdināšanu. Par to, kā Jēzus paēdina 5000 cilvēku ar dažām maizēm un dažām zivīm. Un es gribētu sākt ar norādi, ka šī zīme ieņem centrālo vietu pārējo starpā. Ne tikai tādā tehniskā nozīmē, ka tā ir centrālā zīme Jāņa evaņģēlijā pēc skaita, bet lielā paēdināšana ir viens no retajiem brīnumiem un stāstiem, kas ir sastopama visos četros evaņģēlijos. Ir daudz lietas, kas ir paralēlas divos evaņģēlijos, ir tādas lietas, kas ir tikai vienā evaņģēlijā. Bet būtībā tieši lielā paēdināšana ir kaut kas tāds, kas ir klātesošs visos četros evaņģēlijos. Acim redzot, te tiek skarts kaut kas ļoti nozīmīgs, kas visiem evaņģēlijiem ir licies ļoti svarīgi, lai mēs to ieraugam, izlasam, par to domājam un ar to tālāk dzīvojam. Un es domāju, ka ārēji šis stāsts mums ir labi pazīstams. Un atkal, mīļie draugi, es to vēlreiz gribu un vēlreiz uzsvērt, nekas mums netraucē, ja vien mēs to spējam, šos tekstus uztvert ļoti tiešā veidā, tā, kā varbūt arī daudz iepriekšējos gadsimtus, īpaši pirms apgaismības cilvēki tekstiem ir tuvojušies. Proti, ārējais stāstā tad ir ļoti vienkārši. Cilvēki lielā skaitā ir sanākuši klausīties Jēzu, Jēzus viņus uzrunā, ilgstoši viņi, cik varam saprast, viņā klausās. Un tad kādā brīdī, protams, visiem sāk gribēties ēst. Viņiem trūkst ēdiena, Jēzum paliek žēl šo cilvēku. Un saviem mācekļiem par lielu pārsteigumu viņš pēkšņi vēršās pie saviem mācekļiem un saka, ka viņš vēlas, lai mācekļi šos daudzos cilvēkus tūkstošus paēdina. Un mācekļi sākumā nesapratnē, ko ar to visu var darīt. Viņiem nav naudas, viņiem nav maizes, viņiem nav resursu, bet tur atrodas dažas šīs maizes un dažas zivis, cilvēki tiek apsēdināti, un Jēzus paveic kārtējo brīnumu, vienu no tā saucamajiem dabas brīnumiem. Nodemonstrē kārtējo reizi to, ka viņš patiešām ir Dieva dēls, viņš ir visu varens, viņš spēj jebko, un viņš ņem šīs 5 maizes un 2 zivis, Un brīnumainā kārtā tās pavairo. Tā ļoti bieži, starp citu, Bībeles tulkojumos šī rakstu vieta tiek apzīmēta ar virsrakstiņu, vai ne? Maizes pavairošana. Pavairo. Kā tieši tas izpaužas evaņģēlī teksts klusē, tur darbojas atkal kārtējo reizi mūsu pašu fantāziju, bet rezultāts ir tāds, ka visi šie daudzie tūkstoši cilvēku ir brīnumainā veidā paēduši. Un tad, nu, lai tā vēlreiz akcentētu, droši vien to, cik liels ir šis brīnums un cik neparasta šī lieta, pēc tam tiek salasīti šie pāri palikušie druskas vai gabali no maizēm un zivīm 12 grozos, kas, protams, ir simboliski norāde uz 12 Izraēla ciltīm. Un tas nozīmē, ka tur paliek pāri ēdiens visiem, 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 arī tiem, kas šajā brīdī nav bijuši ar mums kopā. Tāds ir šis stāsts. Un, protams, vēlreiz teikšu, mēs esam pie šī stāsta bieži vien ļoti pieraduši, esam pieņēmuši kaut kādu savu versiju, kā tas notiek. Bet tas, kas man interesē šajos meditācijas vakaros, kā jūs to dzinat un dzirdat, ir vienmēr tādi, kā... Nu, es atļaušos to nosaukt teoloģiskie secinājumi. Proti, ko tad šādi stāsti vai šādā veidā pasniegts šis stāsts mums pasaka par Jēzu, par Dievu, par mums pašiem?
Un, protams, šādi pasniegši stāsts pasaka, ka Jēzus var visu. Nu, vai ne, būdams Dievs, iemiesots cilvēkā, viņš ir spējīgs izdarīt jebko. Un, protams, jūs saprotat pareizi mani, tas ir ļoti korekts apgalvojums sacīt, ka Dievs var visu. Bet tas, ka viņš var visu, nenozīmē, ka viņš visu dara. Un ar to esiet vienmēr ļoti uzmanīgi. Runāt par to, vai Dievs nevar gadījumā to, un vai Dievs nevar to, ir diezgan muļķīgi. Jautājums vienmēr ir, vai viņš to dara. Bet tas interesantais ir, ko es mēģinu caur šīm dažādajām zīmēm palīdzēt jums ieraudzīt. Ka ja mēs skaidrojam šīs zīmes tikai un vienīgi naturalistiski, un sakam, tie ir tādi dabas brīnumi, tad tas secinājums ir pilnīgi skaidrs, ka tiem dažiem izredzētajiem, kuriem tobrīd palaimējās būt pietiekami tuvu Jēzum, vai varbūt kādiem cilvēkiem, kuri šobrīd ir pietiekami tuvu Jēzum, un neprasiet man, ko tas īsti nozīmē, jo tur atkal būs katram savas versijas, Šiem cilvēkiem nekā netrūkst, vai ne? Jo pat, ja tā būtu, ka mums nav maizes vai nav zīvis, ko ēst, tad mums ir Jēzus, kurš brīnumainā veidā, gluži kā Mozus deva manu no debesīm, tā arī šeit brīnumainā veidā mums dod ēdienu par brīvu, apmierina visas mūsu vajadzības. Un saprotat, tā ir tik vilinoša aina, ka liekas, nu, tas ir tas, ko šis teiks saka. Ja tu vien būsi lojāls Dievam, ja tu būsi ļoti, ļoti viņam uzticīgs, viņš būs lojāls tev. Viņš apgriezīs kaut vai pasauli kājām gaisā, bet viņš tev palīdzēs. Un tu nekad nebūsi bez padoma un bez iespējas izdzīvot. Un ziniet, draugi, nepārprotiet atkal mani. Tā ir ļoti liela taisnība. Tas cilvēks, kurš paļaujās uz dzīvi, kuru Dievs viņam ir devis, kas paļaujās uz Dievu klātbūtni šajā dzīvē, piedzīvo to, ka Dieva žēlstība mūs sasniedz tūkstos dažādos veidos. Un mēs patiešām pārsteidzošā veidā esam dzīvi. Un mēs līdz šim brīdim esam varējuši nodzīvot un esam šeit šodien satikušies. Tas ir neparasti. Tas nav pašsaprotam. Bet mans jautājums ir, ko ar šādu stāstu un šādu stāstu interpretāciju iesākt tiem cilvēkiem, kuriem šajā pasaulē objektīvi visvairāk trūkst. Jeb atgriežoties pie pagājušās reizes, ja Jēzus ir spējīgs izdarīt visu, tur bija bedzats dīķis, guļ slimnieki, daži gadu desmitiem ilgi tur gulējuši, ar visādām sāpīgām sērgām apkrauti. Un Jēzus var jebkuru no viņiem izdziedināt. Tad vienmēr ir tas fundamentālais jautājums, kāpēc viņš to nedara. Jūs teiksiet, nu, bet jā, nu, tur tikai viens ticēja. Bet jūs saprotat, par ko ir stāsts? Ko mēs saprotam ar to, kas ticība ir kaut kāds maģijas instruments, ar kuru palīdzību mēs tagad kaut ko daram? Ja tas ir stāsts par Dievu mīlestību. Un Dievs saka, es jūs visus ļoti, ļoti mīlu, jā, bet atvainojiet, palīdzēšu es tikai tiem, kuri ticēs man. Tā ir savu veidu teoloģija, priekštats par Dievu, ko mēs nevilšus tādā veidā radam. Un, protams, savu iemeslu, kādēļ mēs viņus tādus uzturam. Kāpēc no visiem slimajiem tikai viens kļūst vesels? O, lai nodemonstrētu Jēzus spēku. Nu, interesanti. Varbūt labāks demonstrējums būtu, ka tad, kad dzīvoja Jēzus, neviena slimnieka vairs nav. Ne? Tas būtu vēl labāks moments. Tajā un tajā datumā viņš visus izdziedināja. Kāpēc nē? Kāpēc, piemēram, ja Jēzus var dot maizi no debesīm, radīt viņu no nekā? Un vēlreiz es jums saku, es šeit nerunāju teoloģis par to, ko Dievs var. Es runāju, vai viņš to dara. Kāpēc katru dienu, arī šodien, draugi, neskaitāmi cilvēki šajā pasaulē nomira no bada. Šodien. Visticamāk arī neviens bērns. Es domāju, bads ir pagātne. Tā nav pagātne. Vai melnādains bērns ir mazāk svarīgs, kā tas, kurš ir piedzimis Eiropā vai Izrēlā? Tur ir tas stāsts. Tu vienkārši nebija klāt.
Ja tu būtu klāt tur, kur Jēzus prediķo, tu nemirti no bada. Vai šis bērns ir vainīgs, ka viņa vecāki pieder pie reliģijas, kas Jēzu nepazīst un neatzīst? Es jūs speciāli izaicinu. Vai jūs tiešām tā domājat? Es būtu mazliet vīlies, ja es teiktu, ka jūs tiešām tā domājat. Ka tā lieta ir ļoti vienkārša, vai ne? Ka ja tu pieder pie pareizās lojalitātes grupas, tad viss ir kārtībā. Un ja nē, tad nē, nu ko var darīt, nu, vai ne? Tā tas ir. Ko Jēzus šeit izdara un ko šī zīme nozīmē? Un es vienmēr gribu uzsvērt, ka evaņģēlijas mūs aicina būt redzīgiem un domājošiem cilvēkiem. Un tāpēc atceraties, es jums teicu, ja mēs gribam šīs zīmes ieraudzīt, ja mēs gribam viņas pa īstam ieraudzīt, mums ir jābūt redzīgiem cilvēkiem, kuri skatāmies uz mūsu ikdienas nepastarpināto pieredzi. Es jūs neaicinu būt racionālistiem, draugi. Šī pasaule ir pilna ar pseido racionālistiem, kuri saka, mēs tūlīt jums izskaidrosim, kā šis brīnums notika. Mēs jums caur kvantu fiziku izskaidrosim, kā viņš notika. Dzīve nesastāv tikai no racionālām lietām. Viņa nesastāv tikai no prāta. Un tas ir iemesls, kādēļ dažkārt ūdens kļūst par vīnu. Un tas ir iemesls, kādēļ cilvēks, kurš ir 38 gadus gaidījis uz brīnumu, vienā brīdī var piecelties. Tas ir tieši tāpēc, un es ļoti gribu pasvītrot, ka dzīve nav tikai racionāla lieta. Bet tas, ka viņa nav tikai racionāla lieta, nenozīmē, ka viņa ir pretrunā racionālām lietām. Un mēs dzīvojam laikmetā, kurā mēs esam sapratuši, ka pasaule darbojas pēc zināmas loģikas un zināmiem principiem. Un ja mēs gribam būt godīgi kristieši šodien, tad mums ir jāsaka, ka mums ir lietas jāredz tā, kā mēs viņas redzam sev apkārt. Šī pasaule darbojas pēc zināmiem principiem. Un tai pašā laikā mums ir jāredz sirds, mums ir jāredz ticība, mums ir jāredz mīlestība, mums ir jāredz cerība, mums ir jāredz gars, bet nevis uz racionalitātes rēķina, bet pārspējot šo racionālo prāta līmeni. Nu, par to mēs varbūt kādreiz vēl vairāk parunāsim atsevišķi, kā laikmets ir mainījies un kāpēc es jūs aicinu, mazliet izaicinu dabūt kādus zipšņus no nākotnes. Bet es jūs vēlreiz jautāšu jums, atļaujot man pajautāt, kāds ir iemesls, kā jums liekas, racionālām būtnēm? Kāds ir iemesls, kādēļ šajā pasaulē ir cilvēki, kuri met ēdienu atkritumu kastē, jo viņiem vienkārši ir pa daudz, viņi nevar to apēst? Un citi izlēja savu pienu kanalizācijā, jo viņi protestē pret kaut kādām tur politikas lietām. Un citi mirst no bada un no slāpēm. Kāpēc tas notiek pasaulē? Un jūs zināt atbildi, draugi? Jūs zināt atbildi? Tas nav tāpēc, ka Dievs ir radījis pasauli, kurā nav pārtikas, kura nespēja uzturēt. Mēs esam tik daudz, ka pasauli nevar mūs panest. Mēs esam tūtam, bet vēl ar vienu viņu var mūs panest. Tas nav tāpēc, šis bats nav tāpēc, ka pasaulē pietrūktu resursu, ka šī zeme nevarētu mūs daudzos cilvēkus nest. Bet tas ir tāpēc, ka šajā pasaulē pastāv nevienlīdzība un šajā pasaulē nav vēlēšanās dalīties. Un nav prasmes dalīties ar tiem resursiem, kas ir mūsu rīcībā. Un es šajā vakarā negribu iejaukties ekonomikas teorijās. Ja? Tur ir labāki speciālisti par mani. Bet es šeit vienkārši gribu šo elementāro atkal, mūsu acu priekšā esošo faktu norādīt, ko mēs pieredzam katrā ikdienā. Cilvēki šajā pasaulē atrodas ļoti dažādos apstākļos. Vieniem trūks naudas, lai nodrošinātu elementāras vajadzības, un citi sēž uz milzu naudas kalna un domā, kā varētu tagad kaut kur atrast veidu, kur likt šo naudu. Naudas ir pa daudz. Ir tik ļoti daudz naudas šai pasaulē, ka ir cilvēki, kas ir izmisumā, ko lai dara, negatīvās likmes ir tagad ieslēgušās. Ja? Kur lai, kā lai nopelna vēl?
Tas ir elementārs fakts. Un kas ir interesanti, draugi? Tad, kad ir notikusi šī zīme, kuru Jēzus rāda, Jēzu cilvēki pārprot un vēlas viņu celt sev par ķēniņu. Jāņa evaņģēlijs ar to spēlējas, bet arī pārējie evaņģēlijs to ļoti ātri parāda. Ja? Iedomājieties, ja es tātad ir paveicis šo brīnumu, es paēdzinājis ar 5 maizēm, 2 zivīm, 5000 cilvēkus, un pēc tam cilvēki ir sajūsmināti par to, ko viņi piedzīvojuši, viņi saka, mēs gribam, lai tu esi ķēniņš un nāc, vai ne, un Jēzus bez maz vai no viņiem bēg prom. Jūs iedomājieties, cik tas būtu labs valdnieks, kurš varētu atnākt un vienkārši mums iedot maizi no nekā. Bija grozs tukš, ielieku vienu maizi iekšā, aiztais grozs ciet, attais vaļā, tur ir pilns ar maizēm. Laba lieta, draugs. Šito mēs tiešām varētu pa prezidentu. Kāpēc? Tāpēc, ka tad mums visiem būtu zelta dzīve, vai ne? Mēs gribam, lai viņš vienmēr ir ar mums. Šāds dieva koncepts, šāds valdnieka koncepts mums ļoti patīk. Tam mēs esam gatavi arī savu lojalitāti dot, ja vajag. Nu, ja viņam vajag, lai mēs 3 dienā pasakam, tu esi liels, mēs viņam arī pateiksim to. Toties viņš mums maizes iedos. Ļoti saprotam šī lieta. Un vēl kas ir interesanti, tas ir tāpēc bija daļēji, ka pārticības laikmets bija viena no Dieva valstības iezīmēm ebreju izpratnē, vecās darības izpratnē. Jo visi juta, ka nu, tā pasaule, kurā cilvēki dzīvo badā un trūkumā un mirst no tā, nav ideāla pasaule, tā nav sasniegusi savu pilnību un savu piepildījumu. Un tāpēc viena no galvenajām metaforām, kur vecā derība un arī jaunā derība runā par debesu valstības nākšanu, tā metafora ir mielasts, kur visi var paēst, kur visiem pietiek atceraties, skaistos praviešu vārdus. Kad nāks Dieva valstība, tad Dievs sarīkos lepnas dzīres uz šī kalna visām tautām. Es dzirdējuši, ja? Lepnas dzīres ar trakniem ēdieniem un labi nostāvējušos vīnu, vai ne? Mēs pilnīgi jūtam, kā tur būs taukumiņš un miltumiņš uz mūsu mēles. Jo tas ir, kas ir debesu valstība. Debesu valstība ir pārticības laiks. Tas ir laiks, kurā mums netrūkst, kurā mēs esam laimīgi un piepildīti. Debesu valstības pazīme ir lielais mielasts. Un iedomājieties, Jēzus sarīko šādu mielastu. Mesiānisku mielastu. Tūkstoši tiek paēdināti, labi paēdināti, tā ka paliek pāri. Un, protams, ka ļaudi saskata tajā zīmi. Dieva valstības zīme. Un daži man ir sacījuši, nu redziet, mācītāji, jūs jau tur visādas versijas tur izvirzat, baigi racionāls esat un tā. Bet tas, ka cilvēki gribēja Jēzu iecelt pa ķēniņu, tas pierāda, ka viņš tiešām tur izdarīja kaut ko tādu, ko viņš tās maizes tur pavairoja. Bet redziet, draugi, tāpat kā daudz zīmes, arī šī tiek ļoti bieži pārprast un izlasīta pa vecam. Šajā vecajā mums domāšanā. Jo vecā domāšana, atceraties, kas ir vecā domāšana, kāzas kānā un viss pārējais. Vecā domāšana ir tāda. Mielasts un debesu valstība vai kāzas un mielasts ir iespējams tikai tad, kad Dievs mums fiziski iedos vairāk nekā mums šobrīd ir. Tad, kad viņš mums to iedos, kad viņš brīnumainā veidā mūsu traukus piepildīs, mūsu vēderus tai skaitā, tad mēs varēsim būt laimīgi un paēduši. Un pat cik tas nenotiek, tad pagaidām debesu valstība vēl nav atnākusi. Ne? Bet esiet ļoti uzmanīgi. Jēzus šo veco domāšanu savā laikā ļoti skaidri noraidīja. Vismaz paši evaņģēlī mums par to vēstī. Un šai gadījumā tas notika toreiz, kad Jēzu tuksnesī kārdināja kārdinātājs.
Atcerieties, viņam tur gribējās ēst. Un velns pie viņa atnāca un teica, klau, ja tu esi Dieva dēls, tad saki, lai šie akmeņi pārvēršas par maizi. Vai ne? Ja tu esi Dieva dēls, tad pārvērt akmeņus maizē. Paēdini sevi, paēdini citus. Un atcerieties, Jēzus toreiz pateica, cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no katra vārda, kas nāk no Dieva mutes. Viņš neteica, ka viņš nedzīvo no maizes. Viņš teica, ne tikai no maizes. Dzīvē ir ne tikai materiālas vērtības. Dzīvē ir vairāk par to. Un Jēzus šo kārdinājumu noraidīja. Viņš atteicās pārvērst akmeņus maizē. Tad atļaujot man jautāt, kāpēc tagad viņš dara pilnīgi pretējo. Nevis akmeņus, bet zilu gaisu viņš pārvērš par maizi. Un tad viņš izdara vēl vairāk, viņš pārvērš viņu par zivīm. Nu, iedomājieties, nebija jau tikai divas zivtiņas, pārējie ēda maizi, vai ne? Zivis arī pavairojās. Un es sākam domāt, vai viņas bija ceptas vai vārītas vai kūpinātas. Un jūs saprotat, tas, ne, nu piedodiet par ironiju, nu nebija jēls, vai ne? Nu tā tad, kūpinātas, vai ne? Žāvētas. Labi, paliksim pie žāvētā. Bet es jums gribētu ļoti, ļoti lūgt jūs aicināt, jūs pamēģiniet paskatīties uz to. Ka Jēzus nav taumaturgs, šis brīnumdaris, triku meistars. Un jūs teiksiet, nu, nē, viņš netaisīja trikus, viņš darīja pa īstam. Mm. Tādu triku meistaru ir pilna pasaule. Uz šādiem triku meistariem uzķeras lieli sekotāji pūļi, kuri ne tikai 38 gadus, viņi visu mūžu gaida uz visādiem brīnumiem. Jēzus mūs nemāca, es neaicinu jūs racionāli izskaidrot šo lietu. Es zinu, kā tās dzīves radās. Tur īstenībā bija tā. Tad jūs esat racionālisti. Vai jūs esat super ticīgie, un tad jūs sakat vienkārši, viņš tās dzīves jau bija sacepis. Nu, tāda nozīmē, viņš radās uzreiz. Esat ļoti uzmanīgi. Mēs nerunājam šeit par taumatā. Jēzus nav taumaturgs. Dāvids Kopperfīlds. Viņš ir mūsu pestītājs. Viņš ir tas, kurš atklāja mums Dievu valstību šeit un tagad. Kurš ļauj mums ieraudzīt to, ko mūsu racionālais prātiņš nekad nespēja ieraudzīt. Ka Dieva klātbūtne ir iespējama tagad un šeit un jau. Un nevis tikai viņa ir iespējama, bet viņa tur ir. Jēzus klātbūtnē neiespējamais kļūst iespējams. Un šādā nozīmē viņš ir brīnumu darītājs, draugi. Mēs šeit runājam par lieliem brīnumiem, bet mēs nerunājam par šiem te efektiem. Un tāpēc jūs jautāsiet, kāds tad būtu otrs iespējamais lasījums? Kā mēs varam paskatīties uz šo zīmi? Un es jums tur rādīšu, tur nav nevienas vietas. Atradieties, es jautāju, kurā brīdī tieši tās zivis radās? Dabūjiet man atbildi, pasakiet. Kur jūs tekstā redzat? Uzrakstītu, ka zivis sāka cepties pašas. Jo otrs lasījums saistītos ar to, ko mēs zinām. Un mēs zinām jau pieminēto patieso iemeslu, kādēļ mums šajā pasaulē kaut kas trūkst. Tā nav resursu nepietiekamība. Tā ir nevienlīdzīga šo resursu sadala. Un tāpēc tā ir taisnība, ka Dieva valstības nākšanai vai vismaz šim mesiāniskajam mīlestam nav jārada maize no akmeņiem. Nav jātīsta jaunas zemes platības. Bet debesu vai Dieva valstības nākšanai ir nepieciešams, ka to pārvērstas mūsu sirdis. Ka tās tiek atvērtas otram cilvēkam. Un tieši šajā ziņā Jēzus bija meistars.
Un viņš darīja tādus brīnumus, kādus neviens nebija darījis. Un no kuriem arī mēs varam tikai vēl mācīties. Lai gan viņš ir sacījis, ka ja vien mēs viņam ticēsim, mēs darīsim tādas pašas lietas kā viņš. Un vēl lielākas par tām. Jēzus ir runājis. Un kādā brīdī mācekļi pienāk klāt no citiem evaņģēliem, mēs to īpaši dzirdam, viņi saka, Jēzu atlēj tos cilvēkus, lai viņi ietur un meklē savu pārtiku. Pienāca laiks maltītēji, bet nu, jūs saprotat, nu taču nevar sākt tagad ēst, iedomājieties, dievkalpojums, ja tur pilns ar cilvēkiem, ja tur visi tur nu patās runājuši pa lielām lietām un tā. Nu kā tu tagad paņems tur altāru daļā sāks tagad ēst? Nu, nē, nu ejam visi tagad lūdzu, ejiet, reku, tur ir izeja, ja? Lūdzu, ejam mājās. Bet ja es saku, viņiem nav nekur jāiet. Dodiet viņiem ēst. Un Jānis ir ļoti precīzs tajā, ka viņš saka, viņš zināja, ko viņš grib darīt. Viņš zināja, ko viņš grib darīt, kad viņš teica, dodiet viņiem ēst. Un mācekļi šokā. Mums nav resursu. Kā mēs varam paēdināt visus cilvēkus? Mēs taču nav. Mums nav. Bet Jēzus viņiem liek šo uzdevumu teikt, tāpēc, ka viņš saka, mēs esam runājuši par Dievu valstību, bet vārdi ir par maz. Es neesmu nācis, lai runātu par Dievu valstību, es esmu nācis, lai viņi taptu īstenību, lai jūs viņu sāktu redzēt. Dodiet viņam ēst. Mēs taisīsim to lielo mielastu. Par ko vecā derība runā? Uz šī kalna, šajā brīdī. Un mācekļi šokā. Mācītāji, mums nav naudas, mēs nevaram. Es saku, dodiet viņam ēst, mums nav. Nu, jūs varat iedomāties, kādas tas izraisās, kādas reakcijas ir, vai ne? Cilvēki tur sāk rosīties, iedomājies, tas saka, jā, tagad, jā, jādabūt kaut kur maize, vai ne? Tev ir, man nav, nē, nu, nē, man nav, man te kaut kas ir, nē, man nav. Visi saviļņojas. Ja es meklēju maizi, viņš liek tagad visus paēdināt, nevienam nav. Tāpēc, ka prātīgiem un loģiski domājošiem cilvēkiem šeit nav padoma. Loģika mums saka, vai nu tagad ir vajadzīgs dabas brīnums vienkārši birst, vai ejam mājās, mēs neko nevaram izdarīt šeit. Resursu nav. Un tad Jāņa evaņģēlijas draugi, un šis ir Tas ir tik skaists mirklis, bet tu sēž apustuļi. Tur ir svēti ļaudis, vai ne? Savu dzīvi veltījuši sakošanai Kristum un tā tālāk. Ja es saku, paēdiniet, mums nav. Mums nav. Varbūt viņam tiešām nebija starpcīt, bet viņi saka, mums nav. Un tad evaņģēlijs iesaist vienu mazu, kā mēs lasam zēnu. Un šis mazais puika atnāk, viņš saka, Es tā nesapratu, ko jūs sakat, vajag. Viņš saka, man ir. Šis bērns atnāk un viņš saka, man ir. Man ir 5 maizes un 2 zivis. Kurš ir zēns, to ir ņēmis? Ko tu dabūji, puisīt? Mamma man iedeva. Nu, tad, kad mēs gatavojāmies nākt uz šeit, tas bija 3 dienu gājumā, mamma man iedēv. Man somā ir. Man ir 5 maizes. 2 zivis. Man ir. O, kas tas ir 5000 cilvēku? Ko var izdarīt ar 5 maizēm? Un tad man ir daži teikuši, tās bija lielas maizes. Nu, piedodiet. Un tas ir, kur ir racionālisms. Bet tas, ko Jēzus izdara šai brīdī, viņš izdara tieši to, par ko viņš citā vietā evaņģēlijos izdara to un saka to. Viņš paņem šo zēnu, ja tā drīkst teikt, un noliek visiem priekšā. Un saka, ziniet, tas ir pietiekami. Tas ir pilnīgi pietiekami. Jūs domājat, ir pietiekami daudz maizes? Pietiekam daudz zivju? Nekā! Bet šajā zēnā ir tas, kas mums racionālajos cilvēkos trūkst.
viņā ir pietiekami daudz naivuma, un pietiekami daudz mīlestības, un pietiekami daudz ticības, un pietiekami daudz vienkāršības, ka viņam ir pietiekami daudz vēlmes dalīties ar to, kas viņam ir. Un iesaka, šis ir sākums. Šeit ir pietiekami daudz vēlmes dalīties, lai mīlests varētu sākties. Viņš noliek šo bērnu vidū, un kā te jau reiz apliecina, ka maza bērna ticība un atvērtība ir tas paraugs, kas glabā debesu valstības noslēpumu. Atceraties, mēs runājām par kāzām Kānā, un es devu piemēru par šo mazo bērnu, kuram nav kūkas, bet viņš ir spējīgs šo kūku ieraudzīt rupmaiz klaipā. Un Jēzus liek visiem apsēsties, visiem tiem, kam nav nekā, visiem apsēsties pa pulkiem, un tad viņš paņem šīs piecas maizes, ko šis bērns viņam savā naivumā ir iedevis, šīs pāris ziltiņas, viņš paceļ tās pret debesīm, lai pateiktos, un viņš sāk dalīt. Un tad pajautājiet sev, kas tad notiek. Netveramā veidā matērija rodas no nekā. Kvanti sastājas savās vietās. Nē. Bet es jums apgalvoju, tur notiek daudz svarīgāka lieta. Tur cilvēki pēkšņi noķer šo principu, un viņi to noķēra tāpēc, ka Jēzus pirms tam bija sprediķojis un runājis par šīm lietām. Un tagad viņš teica, tagad darīsim to, par ko mēs runājam. Jo visi šie cilvēki ir nākuši vairāku dienu gājumā. Un jūs zināt, tāpat kā šodien, kad mēs dodamies izbraukumā ar ģimeni, ar maziem bērniem, tad parādiet man, nu mēs dzīvojam 21. Gadsimtā, vai ne? Gar šosijām ir visādas Hesburgeri un hamburgeri, vai ne? Un tad mēs varam braukt tukšām rokām. Bet pat tad! Mēs paņemsim līdz kaut ko graužamu, kaut ko mazliet, un kaut ko mazliet pudelē, padzeramu. Tāpēc, ka cilvēki ir normāli, cilvēki. Nē, tobrīd viss nāca tukšām rokām. Viss viņi daivās pārgainā uz Jelgavu, bet viņi neko nepaņēma līdz. Protams, nē. Nevienam nav tik daudz, lai pietiktu visiem. Nevienam. Bet Jēzus noliek šo zēnu centrā. Un visiem kopā ir pietiekami daudz, lai visus paēdinātu un visi būtu paēduši. Šīs divas zivis un piecas maizes sāk zibenīgi vairoties. Zibenīgi pavairoties. Jo šiem galdiem, un starp citu daži no evaņģēliem ļoti skaidri saka, ka viņš sasēdināja viņus pulkos pa 50. Nelielos pulkos, tur visi noklāja deķīti, vai ne? Visi sasēžās. Un šajos pulkos tur ļoti ātri sarodās uz šie galda dažādi labumi. Jūs varat iedomāties, tur bija dažādi. Tur bija gan ceptas, gan vārītas, tās zivis. Un cits bija no vienas zortas un cits no citas. Ko nu katrs savā kulē līdz nesis. Bet kā tu tā vilksi laukā? Pirmkārt, svēta lieta. Otrkārt, nu kā tad zem klājas debesis? Un tā tālāk. Un cilvēki sāk šo mīlestību. Šī mazā bērna vēlme un spēja dalīties tiek brīnumaini pavairot. Un Jēzus mācība, ko ļaudis ir iepriekš klausījušies, tam noteikti palīdzēja. Jēzus panāk to, ka krīt ļoti seni likumi un aizspriedumi, kas sacītu, nedrīkst sēdēt pie viena galda nepazīstamiem cilvēkiem, tu nedrīkst ēst svešu ēdienu, par kuru izcelsim, tu neesi droši, vai ne? Tas vēl tagad tā ir. Bet Dieva valstība ir tur, kur pirmie būs pēdējie, un pēdējie būs pirmie draugi. Un Dieva valstī tas nenozīmē, ka viss ir apgriezts kājām gaisā. Ja tu esi šeit pēdējais, tad tur tu būsi pirmais. Negluži tā. Bet debesu valstība nozīmē, ka pirmais un pēdējais sajūg kopā. Pirmais ir pēdējais un pēdējais ir pirmais, tāpēc, ka visi sēž ap šo vienu galdu. Tur nav ne pirmā, ne pēdējā. Ja visi
ir savienota šajā mīlestības lokā. Un lūk uz šī kalna, no zila gaisa, pretēji jebkādai loģikai, sākas varenas dzīres. Cilvēki piedzīvo sadraudzību, kā mēs to šodien saucam. Pilnīgi nepazīstami cilvēki. Iepazīstas. Savējie viens otru vēl vairāk uzmundrina. Un izrādās visiem pietiek resursu. Vēl vairāk. Un jūs to zinat no savas pieredzes. Ne tikai visiem pietiek. Groziņu vakarā. Ne tikai visiem pietiek. Bet tā, ka visi salikuši to uz galda, tad neviens vairs to nevar apēst. Neviens vairs to nevar apēst, un tie grozi ir jālas, un tur ir 12 grozi. Un vēl vairāk grozi. Un starp citu var būt, ka groziņu vakars ir savā ziņā saistīts ar šo notikumu, šis nosaukums. Un atkal vēlreiz, no kurienes tas radās, no zila gaisa, Jēzus pavēra vaļā vienu jaunu... Nē! Tas radās no tā, ka bija cilvēki, kuru sirds bija pārvērtas. Kaut uz brīdi atvērtas, kaut uz brīdi gatavs dalīties ar to, kas ir. Un šādā ziņā Jēzus tiešām parādīja to, ka viņš ir spējīgs būt ķēniņš, un viņš varētu būt labs ķēniņš, vai ne? Bet vēlreiz nevis tāpēc, ka viņš spēja gaisa molekulas pārvērst par ceptu zivju molekulām, bet tāpēc, ka viņš ir spējīgs pārveidot mūsu domāšanu. Kā rezultātā mēs ieraugam viens otru pie viena galda. Vēlreiz jums teikšu, Dieva valstībai nav nepieciešama papildus resursi, bet tam būtu nepieciešama citāda uztvere attiecībā uz to, kas mums ir. Un te atkal ir vecais princips. Dieva valstība patiesībā, draugi, ir klāt. Jautājums ir, vai mēs to esam spējīgi ieraudzīt un vai mēs to gribam realizēt. Un vēl es teikšu, cilvēki vēlas Jēzu celt par ķēniņu. Un tagad es jums došu savu versiju, kāpēc? Tāpēc, ka komunisma ideja arī ir ļoti laba lieta. Super! Varbūt, ka tā ir atbilde, vai ne? Mums nav vairs jāstrādā, mēs vienkārši vilksim no savām kulēm, pārdalīsim resursus. Tas ir, ko šie cilvēki grib, draugi. Kāpēc viņi grib Jēzu celt par ķēniņu? Tāpēc, ka viņi redz šeit super, vai ne, šo ideju, Aha, mēs sapratām, ideja tāda, laupi salaupīto. Vienkārši aizēj pie tiem sasodītajiem miljonāriem, vienkārši sadalam un devis valstī klāt. Ekonomikas modelis, excellent. Jēzu, un tur ir tas vārds, mēs ar varu gribam, lai tu esi ķēniņš. Mēs esam sapratuši, kur tā lieta. Atsavināsim miljonus, ekspropriēsim no ekspropriatoriem viņu salaupīto. Bet komunisms nav atbilde. Maize nerodas no zila gaisa, tāpēc arī tā nav atbilde. Jēzus nav taumaturgs. Viņš tikai norāda uz ceļu, kur mums sākumā liekas, ka mums trūkst un mēs nevaram. Bet patiesībā mums ir daudz vairāk resursu, nekā mums liekas. Un mīlestībā daloties ar tiem, mīlestībā, nevis ar varu, mīlestībā daloties ar tiem, mēs spēsim ļoti daudz. Un tomēr Jēzus mūs neaicina bēgt no dzīves un vienkārši gaidīt brīnumus. Tad mēs esam atpakaļ pie Betesdas dīķa. Jēzus turpina noraidīt kārdinājumu pārvēst akmiņus par maizes. Tās nav par to. Jo šis mīlestības bija vienkārši ilustrācija tam, kas notiek, ja mēs viens otru ieraugam un atveram savu sirdi. Te nav ekonomikas teorija jauna. Te ir vienkārši šī zīme, ka mēs varam. Te nav panacēja, bet te ir Dieva valstības zīme. Mums ir jābūt strādīgiem, mums ir tā ziltiņa jāuzcep, un tā maizīte jāsarūpē. Ja mēs nestrādāsim, komunisms mūs neglābs. Bet, ja mēs strādāsim, un
spēsim viens otru mīlēt, tad Dieva valstība kļūs redzama. Un līdzīgi kā pārējās zīmes, es domāju, mācīgi līdz mūža galam šito atcerējās. Un vienmēr pieminēja savā starpā, kā atceraties, kā toreiz skolotājs ar tām piecām maizēm un tām divām zivīm paēdināja 5000 cilvēks. Zināt, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nevienam no mums nav visa nepieciešamā, bet mums visiem kopā ir viss nepieciešamais. Tā ir tā zīme, ko Jēzus iemācīja. Tad, ja mēs spēsim sadarboties, mums nav nekā neiespējama. Sadarbojoties un kopīgi risinot lietas, mēs spēsim to, ko nekad nevarēs neviens, nevis bagātākais, nevis varenākais cilvēks, viens pats. Debesu valstības noslēpums ir spēja sadarboties. Kur tā rodas cilvēku starpā, tur viņiem nav praktiski nekā neiespēja. Izņemot, ja viņi nav cilvēki, kas gaida uz taumaturpiem, ja? Uz to, ka vienkārši viss notiks pats no sevis. Nenotiks pats no sevis. Šī dalīšanās un sadarbība nevar būt par iemeslu bezdarbībai vai bezatbildībai, un tāpēc šī jau nav vienīgā zīme, ko Jēzus darīja, bet tā tiešām ir centrāla, draugi. Un te es atgriežos, ar ko es sāku. Šī ir centrālā zīme, jo tā mums parāda neierobežotā spēka avotu. Draugi, neviens no mums, mēs nevaram izremontēt baznīcu. Tā vienkārši uzstūt. Nu, varbūt varat jūs. Es nezinu. Mēs nevaram viens pats visu izdarīt. Nevaram, bet mēs kopā varam izdarīt lietas, kuras katram no mums atsevišķi būtu vai nu neiespējams, vai praktiski neiespējams. Bet kopā mēs varam. Un tā bija šī zīme. Mums liekas, ka mums nav. Neticēsim tam. Mums ir vairāk, nekā mēs domājam. Bet mums ir jāliek lietas kopā. Un tas ir, kas ir draudzes noslēpums. Tas ir, kas ir debesu valstības noslēpums. Tas nav racionāli. Racionāli domāt par sevi. Ir kaut kas, kas pārspēj šo līmeni, kas liek tev atvērt savu sirdi citiem cilvēkiem. Un tad mēs varam patveikt neticami un brīnumaini daudz. Ja vien mums pietiek ticības un mīlestības, lai atvērtu savu somu un izņemtu to, kas tajā ir. Izskatās tik ļoti maz. Bet, ja es saku, tas ir sākums. Interesanti. Neparasta zīme. Jēzus to izdarīja. Un ar to viņš parādīja, ka viņš spēja šo pasauli mainīt. Nevis salaužot viņas kārtību, bet atverot mūsu sirds. Un ja kāds man saka, ka tas nav pietiekami liels brīnums, tad es tam nepiekrītu. Tas ir lielāks brīnums nekā atsevišķas epizodes, kuras neko lielās līnijās nemaina. Šis ir brīnums, kas var izmainīt katra cilvēka dzīve, katra mūsu dzīve. Nu, tik daudz šovakar par šo zīmi. Nākamajā reizē mēs parunāsim par vienu no visbrīnišķīgākajiem stāstiem visā jaunajā derībā. Jēzus staigā pa ūdens virsu. Esiet ļoti rūpīgi izlasīt šo tekstu. Un ļoti jūs aicinu izlasīt viņu līdz galam un mēģināt mazliet pastrādāt. Ko šī zīme mums pasaka? Tātad no Jāņa evaņģēlijas 6. Nodaļas, 16. Līdz 21. Pants, tie, kas klausoties. Varat atšķirt un pārlasīt to, bet tā citādi mēs turpināsim šo ceļu un mācīsimies būt godīgi pret to, kas ir realitāte mūsu ikdienā. Un vienlaiks saprast, ka šī realitāte nav tikai materiāla. Tur jau ir tā lieta. Mēs esam neiedomājami slimi ar materiālismu, ja mums liekas, ka tikai tad, ja tās maizes pavairojās, tikai tad tur varēja būt mielasts. Nav tā. Tur jau tā lieta, ka dzīvē ir milzīga loma emocijām, sajūtām, garīgumam, mūsu sirds stāvoklim. Un tur Jēzus dara absolūtas brīnums. Novērtēsim to.